Šobrīd notiek Skrundas novada attīstības plānošanas dokumenta izstrāde un tajā lūgta arī iedzīvotāja līdzdalība. Lai uzzinātu novada iedzīvotāja viedokli, izveidota anketa, kura ievietot Skrundas novada mājaslapā. Tur to ērti var aizpildīt elektroniski. Aptauja ir anonīma. Mums ir ļoti būtiski arī, kad iedzīvotāja aizpilda tās anketas vietas, kur ir lūgts uzrakstīt viņu domas, pilnīgi tieši un atklāti, kā arī to, ar ko mēs lepojamies un nosaukt darāmos darbus un problēmas. Atbildes tiks izmantotas apkopotā veidā un veidot speciāls tāds sējums pie attīstības programmas. Nedēļas laikā kopš anketu ievietot mājas lapā iedzīvotāja aktivitāte bijusi laba, to aizpildījuši 66 respondenti. Atbildes uz jautājumiem tiks gaidītas līdz 11. maijam.